Pasaules bokses superserijas ceturtdaļfināla mačs jau rīt Čikāgā, ASV. Pēc Latvijas laika tas būs naktī no sestdienas uz svētdienu un Mairis Briedis spēkosies ar Vācijas pārstāvu Noelu Gevoru. Šobrīd esmu Skype sarunā sazvanījis Raimondu Zepu, priežu menedžeru un tāpat arī fizioterapeitu Marek Osovski. Labvakar, jāsaka jums. Labrīt Latvijā. Labrīt. Cik te jums ir apmēram pusnakts, ne? Vai te nav jāiet gulēt jau? Īsi pirms. Nu, protams, visiem interesē, kā jūtas Mairis un kā jūtas visa komanda pirms rītdien gaidāmās cīņas. Nu, veselība šobrīd, paldies Dievam, mums ir ļoti laba. Esam labi sagatavojušies, izgājuši kārtīgi treniņu nometni. Nu, esam cīņai gatavi, viss notiek. Kā ar aklimatizāciju? Cik ilgi esat tur un vai tas neliek par sevi manīt nedaudz tās laika josla maiņas? Aklimatizāciju jau plānojam ļoti agri, jau dzīvojam Latvijā pēc Čikāgas laika un trenējamies pēdējo mēnesi. Un šeit šobrīd jau atrodas 10 dienas un izskatās, ka aklimatizācija esam ļoti labi trāpījuši un ar to nebūs nekāda problēma. Par gatavošanās procesu, nu jā, minēja jau to, ka dzīvojāt pēc Čikāgas laika Latvijā, bet vai tā gatavošanās ir bijusi kaut kādā veidā citādāk nekā pirms citām cīņām, citiem pretiniekiem? Nu, mums nekad nav bijusi tāda pieredze ar Ameriku, mēs neesam nekad ar māju braukuši, bet nu, par cik esmu ļoti sen strādājis ar sportistiem, man ir zināma pieredze ar to visu, nu, kārtoreiz esmu atkal trāpījis. Raimonda saka tā, Čikāgā ir bijušas daudz ievērojamas boksa cīņas, un vai izjūti kaut kādu citu atmosfēru tieši pirms cīņas, un, protams, par cīņu tur jau būs cits tās. Mēs esam tomēr nedaudz mūs no tā visu. Mēs te dzīvojam tādā ir kā centrā, tādā saucamajā downtown, bet tādā nostūrī un līdz ar to mēs tādā savā dabā esam un varbūt tik daudz to nejūtam, bet runājām šodien ar poļu Voldači, ka komandas pārstāvjiem te, tomēr ir milzīgi poļu diaspora, runāt 1,2 miljonu, viņi saka, ka te, ja ir kāds pols šovā, tad vienmēr esot pilns, izpārdots, esot cilvēkiem ļoti interesanti šodien arī. Mēs dzirdējām ziņu, ka biļetes vairs pārdošanā nesot, esot šo viss izpirkts arēnā, ir aptuveni izmērā tā kā arēna Rīga pie mums. Tā ka, nu, varam teikt, ka jā, arī šeit Čikāgā interesi par boksu ir milzīgi un tas atspoguļosies arī uz šo cīņu. Noslēdzošais jautājums, latvieši būs daudz vai Porziņas varbūt ieradīsies? Par Krīstap nav informācijas, īsumā labi, kad pieteic, būs jāuzrakst viņam, bet par citiem latviešiem būs, jā, te arī diaspora latvieši visā liela, kas mums palīdzējuši arī līdz šim dažādās organizatoriskajās, ir sadzīviskajās lietās, ierodoties jau nedaudz ātrāk, kā Mariks teica, šeit uz nometni, un viņi, ka vairāk simt latviešu visam noteikti būs arēnā tā, kad ceram uz skaļu atbalstu. Marek, pasmaidi, ar labu nakti jums un lai lieliska cīņa un novēlam veiksmi Mairim un visai jūsu komandai. Tā kā sakojam līdzi un turam īkšķus naktī uz svētdienu būs šī cīņa. Un tas bija Raimonds Zeps, Maira Briežu menedžers un tāpat arī fizioterapeits Mareks Sasovs.